Sākam pārgājienu! Kur mēs dodamies? Skatīties lidmašīnas! Juhu! Pa ko tu smējies? Par to, kā tu filmi! Saulains pārgājiens pa ilgiem laikiem. Saulaina diena pa ilgiem laikiem. Kas džungļu kaķim telciņā? Zīdkopi, ogas ņemtas. Bebeķu esas, esas, bebeķu esas, lūkiet tu. Atradām saka nokļavu. Tā viņa braši soļo. Op, op, op. Mūs sagaida piedzīvojumu, kā mēs šķēsosim šo kanālu. Kā es esmu līdz ceļam un šķēsosim? Au! Ai! Valdemār! Nesanāks pa ceļu. Jā, viss turpinās. Kurš to šiem variantiem būs tas labākais? Šis? Tā grimps nedaudz iekšā. Lūk, kāpēc mēs ejam riņķī, jo šeit kāds uzbūvējis tieši pie paša ezera. Kur mēs dodamies? Skatīties lidmašīnas! Esmu tur bijis. Tu arī neesi tur bijis. Esmu pastatīties, kā skultē izskatās. Tas nav tikai militārās aviācijas muzejas, bet arī vienkārši aviācijas muzejas. Tā, tā, tā.